Sveiki, darbie kinofani! Droši vien tā jāsaka, ja reiz jūs vēlaties paskatīties recenziju par šādu netradicionālu filmu, lai gan, protams, šī filma pasaulē kļuvusi ļoti, ļoti slavena. Pirmais jautājums tad man jums ir, vai jūs zināt, kas ir Cannes filmu festivāls? Protams, ja jūs esat no Eiropas un droši, ja jūs latviski klausaties, tā tas varētu būt. Tas ir kaut kas pielīdzināms kā Eiropiešu Oskaru ceremonija, bet, protams, ar atšķirībām diezgan krāsām. Jo, piemēram, šeit piedalās ne tikai Eiropas films, piemēram, bet arī films no visas pasaules. Piemēram, uzvarētājs 2019. Gadā ir tieši Dienvidu Korejas filma. Turklāt ir būtiski saprast atšķirība arī ar to, ka Cannes filmu festivāls nav vienkārši apbalvošanas ceremonija, ja, kā piemēram Oscars vai Golden Globes, kur vienkārši pa visu gadu par labākajām filmām, ko kaut kāda kritiķu grupa ir uzskatījusi par labāko un balsojusi, tātad viņiem tiek pasniegts balvas filmu festivālā, savukārt tātad sacenšas tikai tās filmas, kas jau pēc rūpīgas atlases ir nonākušas šajā festivālā, un bieži vien tas ir filmas, kurām pasaules pirmizrāde notiek tajā vai citā festivālā. Jo svarīgāks festivāls, tātad, jo faktiski es pieļauju arī lielākas prasības, lai to, lai šī filma tātad būtu pirmo reizi palaista uz ekrāniem tieši festivāla laikā. Nu, lūk, kas varētu būt vēl svarīgāks festivāls par Cannes filmu festivālu? Ja godīgi, nu, tagad jau vispār saradušies tik daudz festivālu, kā pateikt, kurš ir svarīgāks viens vai otrs, es nezinu, bet tieši par Cannes festivālu svarīgāks varētu būt Sundance filmu festivāls. Ja jūs zināt vēl kādu, bet nu svarīgāk par Cannes, ja piemēram Venecijas festivāls, jā, forši, arī Toronto filmu festivāls, jā, forši, Berlīnes, Lācis, jā, arī tur kaut kas, bet tomēr es nekad neesmu dzirdējis tik lielu, kā teikt, klamūru un baumas, kā tieši ap Cannes filmu festivālu. Nu, lūk, un, protams, ka cik gan svarīgi varētu būt kino fanam kaut ko uzzināt par uzvarētāju šajā lielajā kino notikumā. Nu, lūk, šogad tātad pirmo reizi ir uzvarējis filma no tātad Korejas, Dienvidu Korejas, Džūna Bonho, tātad filma Parazīti, orģināla valodā droši vien nepareiši pateikšu, izrunāšu, bet nosaukums ir kaut kas kā Gizaingčung vai Gizaingčung, piedodiet korejieši. Lūk, režisors Džūns Bonho mēs jau droši vien pazīstam, piemēram, pavisam nesen, 2017. Gadā, viņš ieguva diezgan lielu slavu ar savu filmu Okja, bet vairākus gadus vēl atpakaļ, viņam bija filma ar tādu futuristisku pieskaņu Snowpiercer, bet vēl gadus atpakaļ, nu jau šķiet būs pagājuši 10 gadi, kopš viņš izvirzījās atpazīstamības prožektoros ar filmu Māte, jeb Mādea, es pieļauju oriģināla valodā. Tā viņu var atrast. Par ko tad runā, jeb stāsta šī filma Parazīti? Tā ir filma par sociālo statusu, par mūsu vēlmēm izvirzīties, par materiālismu nozīmi un par dažām citām nozīmēm, par kurām viss sīkāk pašā recenzijā. Filma pati stāsta savā sižeta līnijā par tātad bagātu ģimeni un par nabadzīgu ģimeni. Vispirms filmā mēs tātad satiekam nabadzīgo ģimeni. Protams, viņi nav varbūt super nabadzīgi, viņi nedzīvo teltī vai zem tilta, bet viņa, protams, pieskarās šim nabadzības slieksnim, jo neviens no četriem ģimenes locekļiem, māte, tēvs un divi jau lieli bērni, nestrādā, viņiem nav darba. Lūk. Tad kādu dienu šis jaunākais ģimenes bērns, viņam varētu būt, nezinu, 19-20 gadi, zēns sauc Ki Wu, viņš satiek savu ex-skolas biedru, kurš viņam piedāvā īslaicīgu darbu, kā viņa aizvietotāju pasniegt angļu valodas stundas meitenei no ļoti bagātas ģimenes, no parku ģimenes, sauc Park Family. Kivo, protams, ir super priecīgs, viņš ir ļoti nopietns, viņš ir tāds labs pasniedzējs, gudrs, intelģents pasniedzējs un ir mazā, nav maz tāda pusauka meitene, viņā faktiski iemīlas.
Ģimenē šajā bagātajā parku ģimenē ir vēl viens bērns, ir tāds puisīts, es pieļauju, viņš varētu iet pirmajās klasītēs, tā nepētīja viņu, nu, neviens tāds puisīts, kuram ir dotības uz zīmēšanu. Un Kivu izmanto iespēju ieteikt kādu meiteni, jaunieti, kas ir ļoti labi zīmēšanā. Protams, viņš aizmirst piebilst, ka tā ir viņa māsa Junga. Nu, lūk, tātad šī parku ģimene, pārsvarā jau viss notiek māte galvenajā lomā, jo parku ģimenes tēvs, biznesmenis, viņš diezgan reti parādās. Šī māte uzreiz vēlot labi par savam bērnam pieņem šo Jungu. Šī Junga savukārt, kurai varētu būt 25, ārkārtīgi viltīga būtne, viņa izdomā visādas lietiņas, lai tikai viņai šī ģimene maksātu vairāk, viņa izdomā, kāpēc viņai varētu būt nevis 1 stunda nedēļā, bet 3 stundas nedēļā, un kāpēc viņai nevajadzētu maksāt par kaut kādu skolotājus, varbūt algu, bet gan kaut kādu profesionāļu algu, ja? Un viņa arī ir tik viltīga, ka izdomā dažādas intrigas, vienu intrigu, lai parku ģimene atlaistu savu līdzšinējo tad autovadītāju. Junga savukārt iesaka vienu vadītāju, ko viņa pazīst kā ļoti labu, kurus atkal aizmirstot piebilst, ka tas ir viņas tēvs Kitaeki. Lūk, protams, Kitaeki tiek pieņemts darbā šajā ģimenē, un tagad atliek tikai laika jautājums, kad un kā tiks pieņemt darbā arī Kitaeki sieva, un tad pārējo divu bērnu māte Čungsuka. Un Kitaeks liek lietā atkal savu viltību, un parku ģimenes tad šai sievai, šai mātei, pastāst, ka viņu līdzšinējā maikalpotāja ir slīma, tad viņa nav pieļaujama pie šī darba, un tam sagadās arī, ka tiešām šī sieviete parku ģimenes galva atlaiž savu maikalpotāju, un Kitaeks nevilcinās ieteikt kādu sievieti, par ko viņš ir dzirdējis labus atsauksmes, aizmirstot piebilst, ka tā ir viņa sieva. Nu, lūk, tā nu visa nabadzīgā ģimenīte ir savākusies šajā bagātajā ģimenītē, un tad, kad bagātā ģimene ir aizbraukusi nelielā izbraucienā, viņi visi tad sapulcējuši šajā mājā, ir vēl nakts, viņi tur svīd, viņi dzer daudz, bet droši vien tam, kā ģimene ir izbraukusi, sakoja līdzi arī bijusī maikalpotāji, un pēkšņi ap pusnakti viņa zvāna pie durvīm. Un tātad šī nabadzīgā ģimene pieļauj tādu kļūdu, ka viņi arī ielaiž šo bijušo maikalpotāju iekšā, un te filmā sāks faktiski kardināls pagrieziena punkts, kad viss kļūst neparedzams, haotisks, šausmīgs un tā tālāk. Nelietoju spoilerus, vai es neko jums nestāstīšu. Tagad nedaudz par to, kā es vērtēju šo filmu. Protams, šī filma ir diezgan oriģināla savā otrajā daļā, jo viņa ir ļoti neprognozējama. Šajā filmā ir ļoti, ļoti liela spriedze, un kāds kritiķis vispār izteicās, ka spriedze ir tāda, ko viņš sen nebija jutis pēc laikiem, kad skatījās Breaking Bad pēdējo sezonu. Es arī, protams, redzēju Breaking Bad, visiem iesaku, ja neesat vēl redzējuši, bet, protams, tāda spriedze es vismaz šajā filmā parazītī neredzēju, bet, ja runāju par filmām uz spriedzi, ir cita filma, kurā bija ārkārtīgi liela spriedze, ko es arī jums visiem vēlos ieteikt. Vienīgais, kā es tagad neatceros absolūti precīzo nosaukumu, bet šiet, ka angliski viņš saucās The Prisoners. Viņa nav veca filma, tur bija kaut kas tāds kā nolaupa kaut ko, un tur zemes ir tā slēptuve. Es domāju, jūs sakoju kino pasaulē, jūs droši vien zinat, par ko es runāju. Bet, nu, par sakot, man šķiet, ka uz vārdu The Prisoners jūs viņi var atrast. Ļoti, ļoti, ļoti interesanti filma ar suspens, ko es personīgi tiešām nebiju izjutusi pirms tam. Nu, lūk, bet tā kā es vienmēr savās sacenzijas runāju godīgi, es nesakoju tam, ko saka citi kritiķi, ko saka citi vērtētāji zemu vai augsts būs svērtējums, es vienmēr skatos un laižu caur savam filtram. Man ir esmu godīgi, ka es gaidīju bišķiņ kaut ko labāku, arī tādēļ, ka Kannu filma nevar būt tikai balstīta uz lielu spriedzi un ārkārtīgi labu aktierspēli, jo to es nepateicu, šajā filmā ir fantastiska aktierspēle. Kannu festivālā mēs sakoju, un bieži vien tur tiešām var atrast īstas pērles. Protams, nevienmēr man ir paticis
tieši tas, kas ir uzvarējis šajā festivālā. Bet nu, lielākoties tomēr tās ir visaugstākā līmeņa filmas, līdz ar to es varbūt gaidīju kaut ko bišķi savādāku. Un, labi, es neesmu redzējis visus Cannes filmu festivālu filmas, nevar teikt, vai šī filma tiešām bija tā, kurai bija jāuzvar, jo, lai es būtu godīgi, man būtu jāredz pilnīgi visus, esmu redzējusi aptuveni pusi, man vēl pārējā pusi jānoskatās. Tātad to es piebildīšu, varbūt vēlāk uzrakstīšu komentārā. Nu, lūk, protams, ka es sapratu, kādēļ šī filma varētu būt bijis uzvarētāji tātad pulkā, ja priesīvā viena uzvarētāji. Es varbūt te gribēju domāt visu Cannes filmu festivālu uzvarētāju pulkā. Tādēļ, ka šīs filmas, varbūt šī message, šī ziņa ir ļoti spēcīga. Viņa, protams, stāsta par šīm divām pretpola pusēm, kā bagātību un nabadzību, un par ko cilvēks var kļūt, tad, ja viņš ir nabadzīgs. Uz ko cilvēks ir gandrīz vai spiests, uz ko viņš ir gandrīz vai spiests savā izturēšanās ziņā darīt, arī kaut ko pretrunā viņa dabai, varbūt vai tieši otrā, tā ir viņa daba, arī tas ir jautājums. Šī filma uzdod ļoti, ļoti, ļoti daudz jautājumus. Es domāju, katram no jums skatītāji būs sava kaut kāda niša, ko jūs saskatīsiet šajā filmā, jo viņa ir ļoti daudz šķaitnaina. Mums mēs varam teikt arī, tāpēc varbūt viņa uzvarēja Cannes, ka viņai ir šī fantastiskā aktieru spēle, un arī šī daudz šķaitnainība, ko nevienmēr mēs varam saskatīt pat augsts līmeņu filmās. Kāpēc es esmu kritiska pret šo filmu? Jāsaka, ka lielāko tiesa man nedaudz izbojāja visu šo iespaidu par šo filmu. Dažas nevajadzīgas lietas, bet ko es tomēr nevaru nu, tā kā par zemu novērtēt, jo tomēr viņi ieņēma lielu vietu šajā filmā. Pirmā no tām bija šīs bagātās sievietes ārkārtīgā naivitāte. Viņam šī naivitāte bija tik pārspīlēta, ka viņa vairs nebija ticama, vismaz priekš manis. Arī filmas beigas. Filmas beigas man ļoti patika. Tas jau ir labs rādītājs, jo cik gan bieži es savās recenzijās nesaku, ka filmas tieši beigas nav labas. Filmas beigas ir labas, bet nedaudz pirms beigām visi tie notikumi, kas norisinās bērna dzimšanas dienā, arī man likās tik ļoti neticami un pārspīlēti, ka vairs nav, viņa, tev zūd tāda ticamība un tātad piesaistas pie filmas. Un trešā lieta tātad bija šie gaismas slēdži, ja, tur, kur viņi noraidīja Morzes ābeci, tad un ziņas un vēstules. Arī tas, diemžēl, beigās man nebija ticams, jo kāda ir doma vispār ierīkot gaismas slēdžus un lampas, ja, un droši vien lampas, kur laikam ir jānomaina, viņas tur nevar stāvēt 30 gadus nenomainītas, ja. Tātad, ja mums ir jāieslēdz gaisma, mums ir vajadzīgs slēdzis, un slēdzis nevar būt ierakts kaut kur aiz 10 atslēgām zem cementiem, kaut kur pagrabā vai es nezinu kur vispār, ja. Man zūd ticamība, ja šo slēdžu vienkārši tāpēc, ka tas ir izdevīgi, ja novieto kaut kādā tādā crazy vietā. Man personīgi liekas, ka filmu, kas uzvarēja, piemēram, pagājušajā gadā Cannes filmu festivālā Shoplifters, bija labāka par šo filmu, un es nemaz šeit nepiemin tādu filmu kā Kapernauma, kas vispār ir pagājušā gada numur viens priekš manas filma. Un interesanti arī tas, ka pagājušā gada filma Shoplifters tikai un vienīgi runāja par nabadzību, un arī Kapernauma faktiski runā par nabadzību. Tad ir kaut kāds trends, kaut kāda tieksme, tad šobrīd virziens kino pasaulē, tad šīs neatkarīgās filmas veidot par nabadzīgā un bagātā pretstatu. Vēl, kāpēc es domāju, šī filma varētu būt uzvarētāja pulkā, ir tas, ka viņai bija komēdijas elementi. Arī Shoplifteram pagājušajā gadā, protams, tur bija daži komēdiski elementi, kur varēja pasmieties. Bet nu, šajā filmā tas bija vairāk šī filma, kad drīz vai atgādina kaut kādu tādu satīrisku gabalu, kaut kādu parodiju, bet, protams, paši režisori, ja, un rakstnieki, šis filmas scenārija autori, viņi nerunā par šādām lietām. Es, piemēram, gribu zināt skaidru atbildi, tā ir parodija, ja, tā ir tīrā kaut kāda satīra, bet viņi runā apkārt, ja, kad
kā teikt, katram savā ziņa, ko no šais filmas mēs vēlējāmies vienkārši parādīt šī bagātā un apdzīgā pretstatu Korejas sabiedrībā. Labi. Protams, es ļoti, ļoti ieteiktu noskatīties šo filmu. Es domāju, ka šī ir viena no tām filmām, ko ir obligāti jāredz. Šogad, ja es esmu kino fans, es šajā filmai dodu 8 punktus, bet tajā pašā laikā es dodu 9 par aktieru mākslu, kas ir vienkārši izcila. Protams, es jums novēlu brīšķīgu vakaru. Iespēju noskatīties šo filmu, iespēju ātrāk. Es jūs aicinu pierakstīties manam kanālam. Liels paldies! Un domāju, ka mēs tiksimies visai drīz ar kādu citu, cerams, jauku filmiņu. Čau!